6. janvārī arēnā Rīgas Dinamo aizvadīja kārtējo kontinentālās hokeja līgas regulārā čempionāta spēli pret saviem principiālākajiem pretiniekiem Zagrebas Medveščaka komandu, kuru šobrīd turnīra tabulā pirms spēles atradās 9. vietā ar 65 punktiem, jo uz 8. vietu pēc uzvarētas spēles pirms 2 dienām šeit arēnā Rīga pakāpās Bratislavas Slovana vienība. Bet spēles sākums tomēr veiksmīgāk padavās kārtējo reizi mūsu pretiniekiem, lai arī mēs zinājām, ka Rīgas Dinamo spēle uzsāk varbūt netik aktīvi kā pretinieki, tomēr pirmie vārtus gūst Zagrebas Medveščaka spēlētāji. Ejot lielajā pārtraukumā rezultāts uz tablo 1-0. Apņēmības pilni mūsējie uzsāk arī spēles otro trešdaļu vairāki noraidījumi pretinieku rindās. Diemžēl mūsu skaitliskais vairākums šodien buksēja un ripa spītīgi nelido pretinieku komandas vārdsarga sargātajā mūrī. Bet otro reizi Joakimu Eriksonu spēles 31. minūtē, tas notiek jau otrās trešdaļas vidū, pārspēja Tomas Larkins un spēles rezultāts kļūst 2-0. Tas paliek arī pēc otrās trešdaļas, un dodoties lielajā pārtraukumā komanda ir apņēmības pilna jau trešajā spēles nogriezienī nākt un parādīt klāt sošiem līdzjutējiem, ka cīņa vēl nav galā, un to 43. minūtē ar teicumu metienu izdara Gins Mēja un pārvērš rezultātu tablo jau pret 1-2. Minimāls rezultātu pārsvars viesiem, un mūsējie turpina atspēlēties. Diemžēl Tuka Mjantuļā gūst trešos vārtus Zagrebas Medveščaka spēlētājiem. Rezultāts kļūst 3-1, bet 53. minūtē Žilbērs Bļurē gūst arī 4. vārtus savas komandas labā. Liekas, ka komanda jau ir nolaidusi rokas, bet turpina cīnītos. Spēles 53. minūte un vēl vienu reizi jau 5. pēc kārtas šajā spēlē Zagrebas komanda pārspēja Joakimu Eriksonu. Vēl vienus vārtus mūsējiem izdodas atspēlēt spēles 57. minūtē, un pie pirmajiem vārtiem sezonā tiek mūsu Krievijas leģionārs Filips Toluzākovs. Pēc spēles devāmies uz ģērbtuvi, lai lūgtu viņam komentāru par aizlidoto спели и сапīgo заудējumu. Во-первых, первый гол, наверное, так радости об этом никакого нету. Радости вообще от гола нет, потому что проиграла команда. И счет говорит за себя, и по игре как бы плохо играли. Много шансов судья нам дал. Безобразная игра в большинстве. Столько шансов в большинстве дают, когда надо забивать. Считай, сейчас многие команды только за счет большинства выигрывают матч. Мы ни одного гола не забили в большинстве, поэтому, наверное, и результат такой. Знали же, против кого готовимся, 6-очковая игра. Медвежчак также претендует на место в лучшую 8. Ты уже упомянул, что большинство это одно, но почему команда не могла собраться сегодня и впереди наших болельщиков показать что-то лучше? Перед игрой настрой был хороший у всех ребят, не было такого, что что-то там заведомо проиграли, нет, был заряд на игру, что выйдем, победим. В игре пошло чуть-чуть по-другому, не знаю, может, не смогли где-то перестроиться. Проигрывали борьбу. Команда там североамериканского стиля, они так играют все на ворота, столкновения постоянные. В этом, наверное, в борьбе проиграли, уступили немного, но надо было брать своими лучшими качествами, значит, надо было игрой там за счет передач, за счет партнера, и большинство надо было обыграть их в этих компонентах. Мы как бы свои козыри вообще никак не использовали. Сейчас предстоит выезд на 2 игры, Московская «Динамо». Витязь перед нами стоит и тоже как бы еще они пытаются зацепиться за 8. Какой настрой на эти игры, и потом еще отрывок. В январе у нас еще очень много игр дома, так что мы еще, как ты думаешь, сидим на этом месте, чтобы зацепиться за 8. Я думаю, что здесь единое мнение у команды. Я могу от команды сказать, что никто руки не собирается опускать. Будем биться до последнего, и обязательно в следующей игре будем исправлять сегодняшние ошибки. И нужны очки, победы. Как бы будем стараться биться там зубами, лед грызть, чтобы побеждать. Ну что ж, большое спасибо тебе. Zagrebas Medveščaka komanda šodien bija vairāk noskaņojusies uzvarai un vairāk gribēja, acīm redzot, uzvarēt nekā mūsējie. 5-2 pēc mača mēs uz interviju lūdzām mūsu bijušo Rīgas Dinamo milzi, aizsargu Milanu Jurčinu. Don't want to say that, but unfortunately, congratulations with the victory. Actually, you were really well prepared for tonight's game. What did you make for such a result? We knew it's going to be a hard game. They play really well when they played in our building, so we got ready. We had a long trip yesterday, so
we playing every game is like in playoff games right now. It's 11 games left. We need I think 3-4 points to playoff. So, you know, we have to make the best of it. Zagreb Medveščak, are you still in the game for the best 8? Yeah, we are. I think we are right now in the playoffs after this game, but you know, it's at the moment Slovan beat Jokerit 4-2. So, you know, we are underneath, so we need 1-2 points to get in. You know, we have 11 games or whatever we have left, so we have to best make of it. And, you know, whatever happens, it happens. We just have to, every time we step on ice, we have to let everything on it. What is the atmosphere in Zagreb? It's good. Good right now. The building is always full, people cheering for us. You can see the bus for a couple of days. So, you know, they're really nice. They supported us, and, you know, we just have to appreciate it. How do you think what happened with the Dynamo Riga? Well, I don't know. They play well. They play well. We had more luck today. They scored a couple goals on the power play, so, you know, it worked for us pretty well. All right, thank you very much. Yeah, thank you. Nākamās 2 spēles Rīgas Dinamo aizvadīs Maskavā un Maskavas apgabalā. No sākuma tiekoties ar 2-kārtējiem Gagarin kausa ieguvējiem Maskavas Dinamo komandu, un tālāk ceļš vedīs pie Vitez vienības, kura joprojām teorētiski gluži tāpat kā Rīgas Dinamo saglabā izredzes iekļūt labāko astotniekā. 5 komandas joprojām neatmet cerības un katrā spēlē darīs visu iespējamo un neiespējamo, lai iepriecinātu savus skatītājus un turpinātu šo 2015.–2016. gada kontinentālās hokeja līgas sezonu jau izslēgšanas kārtas spēlēs. Rīgas Dinamo līdzstējus mēs aicinām nenolaist ne degunas, ne galvas, ne rokas un turpināt atbalstīt mūsējos, tāpēc, ka ticiet man, Rīgas Dinamo čaļi trenējas un spēlē tikai un vienīgi, lai mēģinātu jūs iepriecināt. Varbūt kādreiz tas nesanāk, bet tomēr ar līdzstēju atbalstu mēs dzīsim viņus uz priekšu, jo mēs ticam, ka mūsējiem ir pa spēkam uzvarēt spēles un sakrāt nepieciešamos punktus, lai sezonu mums visiem turpinātos. Tāpēc mēs jūs aicinām arī uz nākamajām Rīgas Dinamo mājas spēlēm atbalstīt klātienē Rīgas Dinamo komandu, iegādājoties gan biļetes, gan arī sezonas abonementu īpašnieki. Ir aicināti piedalīties mūsu akcijā Lido ar Dinamo, jo katrā spēlē mēs izlozēsim vienu finālistu, un lielais fināls šeit uz arēnas Rīga ledus notiks 27. janvārī, pēdējā janvāra mājas spēlē, kad šeit viesosies Maskavas CSKA. Mēs izlozēsim vienu laimīgo, kurš kopā ar kādu savu draugu dosies līdzi Rīgas Dinamo izbraukuma spēlē 8. februārī pret Bratislavas Slovanu. Esam kopā ar Dinamo joprojām, jo tikai kopā mums ir spēks un tikai kopā mēs spējam gāzt lielus kalnus.